Kurš rumps mums ir visveselīgākais no šiem trijiem? Mums jau sauk par neobjektīviem. Protams, mēs es domāju, esam neobjektīvi. Man patiešām. Jums liekas basīts? Es domāju, ka basketbols. Es to skatos no cilvēka perspektīvas. Nu, no futbola rumpiem, cik bija dakteri šogad nāca, nu, es sauktu vits, teiksim, cik klubu nāca vits pārbaudīt, cik no top 4 klubiem, laikam, diviem prezidentiem aizliegts iebraukt Latvijā šobrīd. Jā, arī, jā. Jā. Nu, tas starp citu, cik es zinu, vienam klubam ir pretenzijas, ka mēs viņu dēvējam pa prezidentu, tā kā pieklusē mazliet. Nu, okay, labi. Viņš nav labi, konkrēti labi, jā, viņš futbolā mēs to mākam, jā, aiz tribīnēm aiziet. Bet, nu, stāsts ir par to, ka rumpis it kā varbūt izstās skaisti, mums mēs transferi parādās, kaut kas parādās futbolā, bet uz cik stingriem pamatiem tas turās, vienā brīdī šitā nebeidzās, tad, nu, es varu palikt pie basketbola. Tieši tās loģiskās pēstestības un sakārtotās vismaz perspektīvas idejiskās dēļ. Un šī struktūra funkcionē. Hoķim arī šī struktūra tiek veidot, un tur tas tā nav, protams, ietekmē, jo ir tā, ka tās komandas nevar nokomplektēt, tāpēc, ka nav tik daudz cilvēku, tāpēc, ka naudas nav, jā, ne tik arī cilvēku, nu, piekūstīts, vecāk maksāt par to arī. Basītī nav jāpiemaksā tiksim, liela nauda par to, ka tev ir mazās biksītes. Jā, ne? Nu, tāpat atrod veidu, kā vecāk, no vecākiem iekasēt tās naudiņas, bet… Tas vairāk metropolē, nevis citās pilsētās. Jā, jā. Nu jā, nu jā. Piedāvā OptiBet. Armand, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.